kārs būs gana kājas pūtinājis, un jūsu uzmanībai Iveta Sasonas koreogrāfija, Gunāra Ordelauska mūzika, Tec laiviņam! Tautas mūzika, grupas īģi apdarē šķireties zosu pulki. Lai dir gulbi āzārā, lai dir gulbi āzārā, šķirā piesa.
folkloras grupai Kefīrs un deju kopai no Indianapolis Jautrais pāris. Bet tūdaļ jums uzstāsies apvienība ar 28 gadu pieredzi, kura piedalījusies visos nozīmīgākajos Latvijas tautas mūzikas svētkos un neskaitāmos pasākumos gan iekš, gan ārzemēs. Daugavpils Latviešu kultūras centra mūzikas ansambls Rakari ar vadītāju Evaldu Dauguli. Izlaižot garu sasniegumu un balvu sarakstu, jāpiemin, ka ansamblis ieskaņojas deju pavadījums 1990. Un 1993. Gada 10. Un 11. Deju svētku programmai un ASV 10. Vispārējiem dziesmu svētkiem Clevelandā 1997. Gadā. 1991. Gadā izdota skaņu plate Rakari. Taipat gadā Francijā klajā laists kompaktdisks folk music. Ansambļa pēdējais albums Pret straumi iznācis 2005. Gadā. Kā saka paši Rakari, viņu māksla bija un ir elitāra. Tā nepieļauj nejaušības. Pirms tam, pirms kāda brīža, tukumnieki danču spēle atskaņoja Evalda Dauguļa apdari polkai brālītes, māsu dancināja. Bet tagad klausīsimies citas viņa veidotās apdaras. Tautas melodiju virkne, ko es jaunu nedarīju, nezviedz bērais kumeliņi. Vai Rakari ir gatavi? Tad lai jums izdodas. Sirsnīgi sveicam Rakarus! Kurā pauze tu dzīvojies? Kurā pauze tu dzīvojies? Tāpēc, kas tu dzīvojies, tu dzīvojies, tas mīļā ir vēl. Thank you.